Bez kluba esošais Andžejs Pasečniks pirmdien bija uzsācis treniņus ar valstsvienību, bet dienā, kad komanda devās uz Grieķiju, rīta treniņā vairs nebija redzams. Unfortunately, it's a last second issue with him, actually sick. He seems not able to travel with us. Our doctors are trying to fix everything, but actually we have a very small chances. Pasečnika promūtnē pie iespējas varētu tikt Liepājas centrs Kārlis Šiliņš. Otrs bez kluba esošais basketbolists Jānis Timma bija ierindā un aizvadījis visus komandas treniņus. He's together with Andžej, the player who needs the most, have some practice, bring some information and become confident with myself and with teammates, some new faces. But of course we talk about very experienced players who's bringing all his expertise to the team. And I really hope that he can help in the next games. Es domāju, ka viss kārtībā. Nu, iepriekšējā sabraukumā ir pierādījuši, ka katru reizi, gandrīz katrā sabraukumā ir cits sastāvs, bet kā redzam, mums tas netraucē. Katrs, kas nāk vai ienāk, kas nav bijis varbūt iepriekšējā, vienmēr dod savu pienesumu un palīdz komandai uzvarēt. Tā kā es nedomāju, ka šī reize būs izņēmums. No matter what, I felt a good level of focus and a sense of responsibility. We are facing a very good teams in a crucial moment of this qualification round. No otrdienas ierindā ir no pat ar Vācijas kluba EVBasket līgumu noslēgušais izlases līderis Rihards Lomašs, kuram pēdējās nedēļās spēļu prakse bijusi minimāla. Es esmu labā gatavībā, visu laiku trenējos tāpat ar komandu. Tas ir tikai, tas, ka tu īsti spēli nespēlēs treniņos, ja tu spēlē. Tā kā, tur viss ir kārtībā, tagad patrenējos pāris treniņus. Tā kā, es jūtos labi, fiziski es ļoti labi pat jūtos. Tā kā, viss ir tā kā, atkarīgs no manas pašas. Spēle pret Grieķiju būs I grupas līderu duelis. Latvija ar 5 uzvarām 6 mačos ir pirmajā vietā, bet Grieķija ar 4 panākumiem ieņem otro pozīciju. We have to expect a very aggressive team, very motivated, very proud to, to perform in front of a sold out arena. Ja kurā gadījumā būs agresīva komanda, tas ir tas kā spēlē. Traki fani tribīnēs un sagatbūt iemetīs kādu grūtāku metienu vai kaut kādu izrāvienu uztaisīs viņu svinēs tribīnēs, tā kā viņi ir uzvarējuši pasaules kausu. Ja, tā kā mums tajā pašā laikā ir vienkārši jābūt mierīgiem, jāspēlē savu spēli un nevaram sākt rakot līdzīgi. Jā, noteikti tas ir svarīgākais, kā mēs paši tā kā spēlējam un pašiem būt gataviem un fokusēties vairāk uz sevi. Mums ir laba komanda un mums pašiem viss tā kā jāizdara, tā kā mūsu vietā to neviens neizdarīs un mēs esam gatavi. Jā. Yes, play basketball, a good basketball, have fun, enjoy in such a special atmosphere and prove one more time that we belong to the top European level basketball. Teiksim tā, vairāk viss atkarīgs no mums pašiem ir un cik mēs būsim mentāli gatavi un fiziski, tā kā jā, protams, mums jāzina ir, ko viņi darīs, ko, bet tie ir tikai tādi minējumi, jo katru sabraukumu ir cits sastāvs, tā kā pa lielam būsim tur uz vietas, redzēsim, kas tur spēlē, bet globāli jā, mēs esam apskatījušamies plus mīnus, kā viņi spēlē, tā kā mēs varam saprast. Jā. Spēle ar Grieķiju rīt vakar 19, bet pirmdien arēnā Rīga spēle ar Lielbritāniju.